Re, viss ēters ir te! Latvijā pašlaik atklāti jau 457 jaunā vīrusa paveida omikrona gadījumi. Tas ir par 128 gadījumiem vairāk nekā tas bija vakar. Epidemiologi novērojuši, ka stagnācija iestājusies deltas varianta izplatībā, taču omikrona gadījumu skaits aug ārkārtīgi strauji. Un ļoti liela daļa no atklātajiem gadījumiem ir nevairs lidostā, bet iekšzemē. Sākotnēji dati par slimības gaitu ļauj prognozēt, ka vakcinātajiem slimības gaita ar omikronu var būt vieglāka. Tomēr omikrona lipīgums var radīt kārtējo veselības sistēmas pārslodzi. Par to plašāk Zandozo Balodi. Omikrons lipīgumā ir pārspējis Covid-Delta variantu, kur vien tas parādījies, gadījumu skaits pieauga ārkārtīgi strauji, arī Latvijā. Vietējie gadījumi strauji pieaug no dienas uz dienu. Ir arī gadījumi, vietējie gadījumi, kuriem nav nosakāmi gan infekcijas avoti, gan arī inficēšanās apstākļi, kur cilvēks nevar pateikt, kur viņš ir inficējies. Dati arvien pārliecinošāk parāda, ka omikrons spēj caursist vakcīnu aizsardzību. Izskatās, jā, ka vakcīnu efektivitāte šie te procenti attiecībā pret omikronu ir zemāki nekā, piemēram, pret delta variantu, kas mums cirkulē iepriekš. Es uzreiz gribu atzīmēt, ka vakcīna efektivitāte nav nule. Ir zinātniski pierādīts, ka šī te balsta vakcinācija, šī trešā deva, it īpaši, ja viņa ir saņemta relatīvi nesen, īpaši patiešām paaugstina šos te efektivitātes procentus. Pašais pieejamie dati vieš arī cerību, ka omikrons var neskart veselību tik smagi, cik iepriekšējie vīrusa varianti. Taču pagaidām to nevar droši apgalvot par nevakcinētajiem. Hospitalizācija ir vajadzīga un skābekļa atbalsta terapija ir vajadzīga mazākam, īpatsvaram saslimušo vai inficēto cilvēku, bet šeit es gribu piemetināt, ka tas ir populācijas līmenī. Ja? Un tas, šie dati nāk no valstīm arī, nu, piemēram, Eiropas valsts, kur ir gan augsta vakcinācijas aptvere. Līdz ar to mums nav datu, vai skaidru pierādījumu tam, ka šis vīruss vieglāk norisinās arī tiem cilvēkiem, kuri nav vispār vakcinēti. Taču pat ja sabiedrība slimos vieglāk, nenozīmē, ka nav apdraudēta veselības aprūpes sistēma. Lielā lipīguma dēļ tiek prognozēts, ka vienlaikus saslimušo būs ļoti daudz, slimos arī mediķi. Tāpēc mums ir jāgatavojas, nu, ka slimnīcām arī Latvijā, nu, janvāra beigas, februāris būs, diemžēl, diezgan smags laiks. Rīgas Stradiņu universitātes asociētā profesore Anda Ķīvīte Urtāne stāsta, ka dažas valstis rēķinās, ka varbūt apdraudēt arī daudzi citi pakalpojumi masveidā slimojot lielam iedzīvotāju skaitam. Aizsargāties pret omikronu Ķīvīte Urtāne iesaka minot par piemēru Šveices siera principu. Proti runājot līdzībās caurumotās šķēles liekot vienu pie otras veidojas pilnīgāka aizsardzība. Tātad jāliek kopā gan balstvakcinācija, gan distance, gan maskas, gan vēdināšana, gan pārējie drošības pasākumi. Zandozo Balodi, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.